Listen now to the Voice of the Latvians, produced and paid for by the United Latvian Associations of Chicago. This program has been pre-recorded. Labvakar, cienījamie klausītāji! Ir sācies 4077. Čikāgas Latviešu radio raidījums 2024. gada 15. janvārī. Jūsu programmas vadītāja šovakar būšu es, Silvija Kļaviņa-Baršnī. Balts sniedziņš krīt uz skūjiņām. Mēs ticam, ticam, ticam tam zaļajam un dzīvajām. Zaļajam un dzīvajām. Vienu mūža gadu garu es uz egles zāra kāru, lai tas mūžam stāro klusi, arī sirds, kad ieklususi. Vienu mūža gadu garu es uz egles zāra kāru, lai tas mūžam stāro klusi, arī sirds, kad ieklususi. Bet vecais gads sēž kupenā un skatās savā sarā sasalušā lāstekā. Sasalušā lāstekā. Vienu mūža gadu garu es uz egles zāra kāru, lai tas mūžam stāro klusi, arī sirds, kad ieklususi. Vienu mūža gadu garu es uz egles zāra kāru, lai tas mūžam stāro klusi, arī sirds, kad ieklususi. Bet jaunais gads sēž galotnē, ar siltu rausi jāzotē, kā lai tādu nemīlē, kā lai tādu nemīlē. Vienu mūža gadu garu es uz egles zāra kāru, lai tas mūžam stāro klusi, arī sirds, kad ieklususi. Vienu mūža gadu garu es uz egles zāra kāru, lai tas mūžam stāro klusi, arī sirds, kad ieklususi. Vienu mūža gadu garu es uz egles zāra kāru, lai tas mūžam stāro klusi, arī sirds, kad ieklususi. Vienu mūža gadu garu es uz egles zāra kāru, lai tas mūžam stāro klusi, arī sirds, kad ieklususi. Iesākām šī vakara raidījumu ar Ulža Stabulnieka Sniedziņa dziesma ar Pētera Zirnīša vārdiem. Dziedāja Valters Frīdenbergs, Artūrs Krastīņš un Marts Kristiāns Kalniņš. Acīm redzot, šī ir ļoti piemērota dziesma, jo mums beidzot ir sniedziņš. Paklausīsimies vēl kādas dziesmas par sniegu un ziemu. Vispirms Mazais princis dzied dziesma par ziemu. Tas tika ierakstīts 2022. gadā Dod 5 labdarības akcijas laikā.
Un tad dzirdēsim latgaliešu tautas dziesmu Zīmeņa. Dzied Liene Skrebinska, Anna Patrīcija Karele, Katrīna Karele un Jānis Jātnieks. Lai skan! Mīļie, visi, jā, teiksim tā. Paldies, ka jūs esat. Aizmugurēji ļoti labi. Nu, sākam, jā? Visvairāk man patīk būt ziemā, kad sniegu reiz tu aizbāzt aizkrakla. Visvairāk man patīk būt ziemā, kad sevi sniegu vādu vādu. Visvairāk man patīk būt ziemā. Vairāk nekas, tas ir viss. Visvairāk man netika aplējā pa kāpēm, kur izlieta dzeltenā krāsa. Un netika man gaisā aizsputnus, kas vairs neatgriezīsies. Vairāk man patīk būt ziemā. Vairāk nekas, tas ir viss. Prāts slēpjas sevildotām dejām, vēl vairāk kā ļaudis ar laimīgām sejām, vēl vairāk kā zeme bez sniega, kas vairs neatgriezīsies. Visvairāk man patīk būt ziemā. Vairāk nekas, tas ir paliek tikai jūs. Mēs jūs dzirdam. Vēlreiz. Vairāk man patīk būt ziemā. Vairāk nekas, tas ir viss. Visi kopā! Vairāk man patīk būt ziemā. Vairāk nekas, tas ir viss. Zīmeņa, zīmeņa, solts rudis nanši, zīmeņa, zīmeņa, solts rudis nanš. Līk mani māmeņa, sīveņu imti, līk mani māmeņa, sīveņu imt. Kuras ilikšu, taic jauns paiemis, kuras ilikšu, taic jauns paiems, taisēšu laiveņi te upis mola, taisēšu laiveņi te upis mola, sivetēšu sīveņi iz savu molu, sivetēšu sīveņi iz savu molu. Por godu utru es pats aizīšu, por godu utru es pats aizīšu. Jau mani tevi, tu laik nav vajadzīgi.
pīmunu broļeņu ir basku mēļenš, tu jūdžu, tu brauču, tu dancinavu, tu jūdžu, tu brauču, tu dancinavu, tam devu jūdini no aluteņa, tam devu jūdini no aluteņa, tam devu auzaņis pasējodama, tam devu auzaņis pasējodama, tam devu dobulu palaseidama, tam devu dobulu palaseidam. Bet klausīsimies tagad dziesmu, ko ieskaņoja Lauris Reiniks un Dzeguzīte. Amerikā sniegs. Baltā nama pašā priekšā svētku egle mirdz, un uz brīdi steiga norins nomierināts sirds. Un uz brīdi miers ik mājā klusas dziesmas skan, un uz brīdi visas rūpes nepiedar vairs man. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā baltām pārslām zemi pārklāj sniegs. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā zvaniem skarot sirdīs nostas prieks. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā baltām pārslām zemi pārklāj sniegs. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā zvaniem skarot sirdīs nostas prieks. Pilsētas ir pieklusušas, debes krāpjas snauž, un uz brīdi debes zilā savu mieru pauž. Un uz brīdi lielā laimē katram pretiet, un uz brīdi sliktās domas aizvērušās iet. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā baltām pārslām sevi pārklāj sniegs. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā zvaniem skarot sirdīs mostas prieks. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā baltām pārslām zemi pārklāj sniegs. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā zvaniem skarot sirdīs mostas prieks. Pa ielu Santa Klaus drīz nāks, un uz brīdi viss kļūs labāks, viss kļūs savādāks. Un uz brīdi viss ir vienāds, visu pārklāj sniegs. Un uz brīdi katrs navaks nejūtas vairs liekas. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā baltām pārslām zemi pārklāj sniegs. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā zvaniem skarot sirdīs nostās prieks. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā baltām pārslām zemi pārklāj sniegs. Amerikā snieg, Amerikā snieg, Amerikā zvaniem skarot sirdīs nostās prieks. Un tagad klausīsimies mūsu korespondentes Anikas Bendikas iknedēļas programmu. Labvakar, cienījamie klausītāji! Mani sauc Anika Bendika, un šodien svinēsim maistro Raimonda Paula 88. dzimšanas dienu. Ojārs Raimonds Pauls, latviešu komponists, pianists, diriģents, aranžētājs un producents, dzimis 1936. gada 12. janvārī Rīgā Ilģu ciemā. Tēvs bija Valdemārs Pauls un māte Alma Matilde Brodele. Jau pirms dēla dzimšanas tēvam ir skaidrs, ka viņam jākļūst par mūziķi.
Jaunībā salasījies grāmatas par slavenu mūziķu dzīvi. Valdemārs nolēma, ka jāaudzina jauns Paganīni. Kā nekā, viņa tēvs Ādolfs spēlējis violi, bet viņš pats bungas, vietējā strādnieku ansamblī Mihāvo. Tēvs vienmēr smagi strādājis, tāpēc grib, lai dēlam dzīve ir vieglāka. Pēc viņa uzskatiem, kas gan var būt vieglāks par muzikantu profesiju, bet cik gan aplami viņš domā. Tā nu Raimonda tēvs sagādā lietotu violīti un ved Raimondu uz Rīgas Mūzikālā institūta mūzikālo bērndārzu. Pirkstiņi vēl ir par īsu, lai spēlētu violi, tāpēc mūzikas nodarbības sākas ar klavierspēli. Tolaik skolotāji nodomā, ka ar tik strupiem pirkstiem nekāds pianists, kur nu vēl violnieks no zēna neiznāks. Nesot nekādu sevišķu dotumu, spēlēs klavieres, bet vairāk nekā īpaša arī nebūs. Klaviera spēle audzina rakstura stingrību, jo neskaitāmas atkārtošanas un kļūdu labošanu spēj izturēt tikai stipras gribas cilvēks. 4 gadu vecumā šāda apņēmība piemīt ratajam, tāpēc tēvs ne tikai ar mīļiem vārdiem skubina dēlu vingrināties. Lutināšana šajā ģimenē nav cieņā. Tēva vārds ir likums. Ja ar vārdiem ir pa maz, tad tiek arī pa dunkai. Tomēr arī Paula spītība liek viņam trenēties, lai pārspētu skolotāju apgalvojumus. Viņš to vēlas pierādīt ar darbiem. Kamēr citi bērni ārā spēlējas, Raimonds ar asarām acīs uz savām vecajām klavierēm atkal un atkal atkārto gammas. Tagad skanēs Raimonda Paula dziesma Teātris. Tagad noklausīsimies fragmentu no filmas Portrets ar mūziku no 1977. gada par Raimondu Paulu. Sākās ar to varbūt, ka man patīk improvizēt pie klavierēm. Tāpēc, ka es kādreiz mācījos pamatskolā, man vajadzēja visām klasēm pavadīt uz klavierēm, gan tautsdejas, dziesmas, parastajā skolā. Noši nekāda nebija, man vajadzēja visu no galvas spēlēt. Varbūt tāpēc tur es pirmo reizi dabūju pats tā
no atmiņas, no dzirdes improvizēt. Vēlāk tas man daudz ko palīdzēja, jo es arī vēl šodien jūtos vislabāk pie klavieriem. Bet es nekad arī koncerta laikā nevaru nospēlēt vienu un to pašu, es vienmēr improvizēju. Tāpat tās improvizējot, es arī uzrakstu kādu dziesmiņu. Bet es joprojām esmu uzticīgs dziesmu muzikai, man viņa patīk. Bet pamatā es kaut kur iekšienē esmu tomēr līriķis, un cauri līriķis. Visi kopā, ja? 1, 2, 3, 4. Par visu vairāk pasaulē mana sieva mīl itāliešu kino. Pēc kārtējās filmas noskatīšanās viņa ilgu laiku man pārmet, kāpēc es neesot līdzīgs Marcellam Mastroiannim. Taču es nekad viņai neesmu teicis, ka viņa nav ne Sofija Loren, ne arī Vija Artmane. Man tas viss vienreiz apnika, un es uzrakstīju parodiju par itāliešu kinofilmu, kas uzņemta vienā no labākām kinostudijām pasaulē, Rīgas kinostudijā. Dod muti man, izdošu tutti frutti. Tu zālē jau, Es bakus tev salto mortāle. Blandos nu, šeit pantos es, no bel canto, līdz imitando. Maestro, adio, cambrio, modo, ansamblis modo dzied. Maestro, ansambli modo, dziesmiņas atcerīt. Sēdu skato, sēdu brīnus, čulīt man pie sēno sāno. Tā nav dzīve, tas ir kino, mīlas vecum tāno. Sēdu skato, sēdu brīnus, čulīt man pie sēno sāno. Tā nav dzīve, tas ir kino, mīlas vecum tāno. Furioso! Grandioso, uz folklozu dosies dziedāt modo. Par Giovanni! Vai par Jāni, kurš piedzimjās tāds kā Mastroianni. Par mutiņu, ko jūti tu, Es dāvāšu tev frutti. Maestro, adio, cambrio, modo, ansamblis modo dzied. Maestro, ansambli modo, dziesmiņas atcerīt. Sēdu skato, sēdu brīnus, čulīt man pie sāno sāno. Tā nav dzīve, tas ir kino, mīlas vecum tāno. Sēdu skato, sēdu brīnus, čulīt man pie sāno sāno. Tā nav dzīve, tas ir kino, mīlas vecum tāno. Sēdu skatos, sēdu brīnus, čulīt man pie sāno sāno. Tā nav dzīve, tas ir kino, mīlas vecum tāno. Sēdu skatos, sēdu brīnus, čulīt man pie sāno sāno. Tā nav dzīve, tas ir kino. Iekš to filār, Ir tik daudz ko teikt par Raimonda Paula dzīvi, taču tas man aizņemtu visu dienu. Visu skaisto mūziku, ko viņš mums ir iedevis. Ne tikai viņš bija mūziķis, bet arī bija Latvijas kultūras ministrs. Viņš ir tik daudz ielicis mūsu latviešu kultūrā. Vēl šodien Raimonds Pauls uzstājas un liek visiem smaidīt. Un tagad noklausīsimies vēl vienu dziesmiņu par prieku. Un ja nu kādreiz no zakāts un triekts un lamāts tieku, es apsēžos un uzrakstu vienu dziesmiņu
prieku sev es uzrakstu, par savu paša prieku, un no šīs savas dziesmiņas pats priecīgāks es tieku. Par prieku sev, par prieku tev, un ļautiņiem par prieku. Ja grib, lai citi arī dzied, jo kur lai es to lieku, jo kur lai es to lieku. Jo nevajaga nemaz daudz, kādreiz pavisam nieku, lai uzrakstītu sev par prieku, dziesmiņu par prieku. Un ja nu arī tu kaut kā to neatrodi lieku, tu arī vari uzdziedāt šo dziesmiņu par prieku. Par prieku sev, par prieku tev, un ļautiņiem par prieku. Ja grib, lai citi arī dzied, jo kur lai es to lieku, jo kur lai es to lieku. Runājot par dzimšanas dienām, šovakar gribam sveikt mūsu kolēģi, draugu Armandu Birkenu 70. dzimšanas dienā. Daudz laimes, daudz baltu dieniņu, augstu laimi prieku. Klausīsimies vienu varbūt visiemīļotāko Armanda Birkena komponēto un dziedāto dziesmu ar Skaidrītas Kaldupes vārdiem Saules diena, ieskaņots 2001. gadā no Čikāgas piecīšu albuma Par mani draudziņ nebēdā. Ja es daudz sev dzīvē prasu, lūgum šis lai klusāk skan, vienu gaišu saules dienu uzdāvini mūžam man. Vienu gaišu saules dienu uzdāvini mūžam man. Lai tā sākās agrā stundā, kad vēl miglā pēdas jauc, un kā nemitīgās slāpes bērzu vērī putni sauc, un kā nemitīgās slāpes bērzu vērī putni sauc. Iesim tād pa tādiem ceļiem, kas pat sapnī neļaiskum, lai neviena visā zemē laimīgākā nav par mums, lai neviena visā zemē laimīgākā nav par mums. Pati saule nokāps lejā, katrai upei skūpstu sniegs, tev no viena viļņa smeļo, rokās paliks daudzu prieks.
tev no viena viļņa smeļot, rokās paliks daudzu prieks. Maršos gais, vēl šai dienai nebūs rietā, skaistums sāp, bet neizgaist. Vēl šai dienai nebūs rietā, skaistums sāp, bet neizgaist. Vēl šai dienai nebūs rietā, skaistums sāp, bet neizgaist. Vēl šai dienai nebūs rietā, skaistums sāp, bet neizgaist. Vēl šai dienai nebūs rietā, skaistums sāp, bet neizgaist. Aicinām tautiešus atbalstīt unikālo preses izdevumu Čikāgas ziņas ar rakstiem, sludinājumiem, fotografijām un, protams, ziedojumiem. Čikāgas ziņas janvāra, februāra numurs būs pastā. Nākošo pāris dienu laikā saņemsit un varēsit to baudīt. Paldies par pacietību! Čikāgas Latviešu radio raidījumu komiteja izsaka sirsnīgu pateicību katram klausītājam un atbalstītājam. Tikai ar jūsu atbalstu latviešu valoda un mūzika turpinās skanēt Čikāgā un tās apkārtnes radio viļņos. Šonedēļ īpaša pateicība sekojošiem ziedotājiem: Uldim Pūliņam, Mārim Preisam, Antonijai Trinkūns, Inārai Blumbergai, Renātei Reichs, Hildai Kitners, Guntim un Guntai Kiršteiniem, Gatim un Miņonai Plūmēm, Ivaram un Mārai Vilciņiem, Andim Nīkuram, Silvijai Danielsen, Mārai Vārpai un Benitai Ezeriņai. Sirsnīgs, sirsnīgs un ļoti mīļš paldies! Amerikas Latviešu palīdzības fonds vai Latvian Relief Fund of America, Inc. piedāvā visāda veida apdrošinājuma plānus. No viņa tīmekļa lapas, we are a unique nonprofit that offers benefit plans to cover common gaps in medical coverage. LRFA members are eligible for support in emergencies, new baby gifts, and more. With over 70 years of service, we are proud to serve the needs of our members. Join our community of people helping one another. Lai uzzinātu vairāk par Amerikas Latviešu palīdzības fondu, varat zvanīt viņiem Elkins Park, Pensilvānijā 215-635-4137. Varat apmeklēt viņu tīmekļa lapu www.lrfa.org. Klausīsimies tagad Latvijas televīzijas sižetus par Ukrainas prezidenta Zelenska vizīti Latvijā. Pie Rīgas pils dežūrē policija un ierodas pirmie cilvēki, kas vēlas piedzīvot šo brīdi un redzēt Volodimīru Zelenski dzīvē. Zelenskis, varētu teikt, ir svarīgākais cilvēks pasaulē pašlaik, un mēs ļoti atbalstam Ukrainu. Viņu cīņa ir visa Eiropas cīņa, īpaši Latvijas cīņa. Un, man liekas, ir svarīgi parādīt to, ka latvieši atbalsta Ukrainu, nevis tikai sežot pie televizoriem, kā varētu teikt prezidenta kancelē ieteica, bet reāli atnākot un parādot, ka mums rūp. Gribu satikt un ieraudzīt prezidentu Zelenski, kas ir prezidents pats
spēcīgākais prezidents pasaulē un gribu, lai Ukrainai būtu uzvara. Šurp atnākuši arī ukraiņi, kas Latvijā raduši patvērumu no kara. Arī viņi savu prezidentu šodien klātienē redz pirmo reizi. Mani sauc Tatjana, Danilo. Jā. Esat ukraiņi? Jā, es esmu ukraiņa. Jā. Un dzīvojat Latvijā tagad? Jā, es dzīvoju Latvijā arī. Kāpēc jūs atnācāt? Tāpēc es varu skatos Zelenski. Pirmo reizi? Jā, pirmo reizi. Nācu, lai redzētu Zelenski. Nekad viņu neesmu redzējusi. Novēlu uzvaru pār ļaunumu un lai Ukrainā būtu miers. Es ļoti gribētu viņam personīgi pateikt lielu paldies par to, ka viņš mums ir tāds īsts prezidents. Tas arī viss. Paldies viņam! Satumstot un ārā kļūstot augstākam, tuvojas prezidenta auto. Es personīgi esmu šeit, lai izteiktu solidaritāti ar Ukrainu viņa cīņa pret Krievijas imperialistisko agresiju. Gribam, lai Zelenskis redz atbalstu, kaut vai pa pils logu. Arī tā saka daudzi. Es domājam, ka mums ir ar šādu rīcību jāatbalsta. Jādod stiprinājums arī Ukrainai tālāk cīnīties. Mēs esam atbraukuši, parādīsim, ka te mēs esam, mēs latvieši atbalstam viņus un būsim kopā ar viņiem līdz uzvarai. Ukraiņi karo par mums, viennozīmīgi karo par mums. Ja mēs nebūtu iestājušies NATO un Eiropas Savienībā, tad es domāju, ka tas pats draudēt mums varbūt pat pirmajiem nekā Ukraiņiem un būtu karš šeit. Ir jāaizstāv Ukraiņi, jāpalīdz Ukraiņu tautai, lai būtu brīvi. Par brīvību arī simboliski vārdi Ukrainas himnā, kuru atskaņojot Ukrainas prezidentam, līdzi dziedāja sanākušie ukraiņi. Es gribu pateikt Zelenskim, lai viņš nodzen bārdu. To viņš uzaudzēja, kad sākās karš. Tad, kad viņam vairs nebūs bārdas, būs skaidrs, ka Ukrainā viss ir labi. Viss būs labi. Dievs svētī Latviju, Dievs svētī Ukrainu. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. Par vizīti tā bija ļoti gaidīta šeit Baltijā, un es pieļauju, ka arī nevienam bija radies šis jautājums, kāpēc viņi pie mums tik ilgi nebrauc. Un, protams, ka tas ir saprotams, jo Zelenskis brauc tur, kur viņam vajag pārliecināt. Baltijā nevienu nevajag pārliecināt, un tomēr tagad šī vizīte ir, vai tas ir tiešām tikai paldies, vai arī viņš šeit šobrīd ir ieradies tādēļ, ka atkal ir vajadzība, lai Baltijas balss būtu vēl skaļākas tieši šobrīd? Redzat, te laikam ir jāskatās no tādas laika perspektīvas, ja? Jo šī vizīte apliecina to, ka pagātnē mēs esam bijuši uzticami partneri un to, ka visas trīs Baltijas valsts, tā skaitā Latvija, ir konsekventi atbalstījusi Ukrainu. Tur ir tagadnes elements, respektīvi, ka tieši šodien tūlīt un tepat Ukrainai ir vajadzīga palīdzība gan militāra, gan ekonomiska, gan arī humāna palīdzība. Un arī nākotnes perspektīva, jo Ukrainai stāv ļoti sarežģīti darbi priekšā, sākot gan ar kara uzvarēšanu un arī, protams, ņemot vērā šo sarunu sākšanu ar Eiropas Savienību, arī panākt iestāšanos Eiropas Savienībā. Un ja mēs saliekam šīs trīs perspektīvas kopā, tad jau tā dienas kārtība šeit Baltijas valstīs ir bijusi tiešām ļoti plaša, un tā nav tikai atbraukšana un paldies pateikšana. Pie tam arī jāņem vērā to, ka kara sākotnējā fāzē Zelenskis jau nekur daudz nebraukāja. Ja? Viņam faktiski bija risinām jautājumu tūlīt un tepat Ukrainā uz vietas. Un tagad, kad jau ir tik tiešām tas rietumu atbalsts un rietumu izpratne, ne jau pilnībā, ja, bet tomēr izpratne par to, kādas varētu būt šīs kara sekas, ja Krievija uzvarētu, ja, protams, kam mēs neviens neticam, tad šis ir tas brīdis, kad arī ļoti daudz un skaļi runāt ar ārzemes sabiedrotajiem par to, ka tūlīt un tepat šoreiz ir vajadzīga palīdzība Ukrainai pa visu spektru, ne tikai vai nu militāru, vai nu humānu. Starp citu, protams, niansi, bet tīri ģeogrāfiski, es domāju, daudziem arī šķita varbūt neizprotam šī valstu secība, vai ir jebkāds pamats meklēt kaut kādu simbolismu arī tajā,
kādā secībā Zelenskis ir apmeklējis Baltijas valstis? Es gan nemeklētu šeit simbolismu. Tad mēs iesim uz tiem tiešām degošākiem jautājumiem. Jūs teicāt, ir dažādi, kas ir jārisina, un, protams, pirmkārt karš. Un degošākais jautājums Ukrainai šobrīd noteikti ir pretgaisa aizsardzība. Nedēļas sākumā bija ļoti nepatīkams ziņas, ka vienā no uzbrukumiem ir izdevies atvairīt tikai šķiet 18 no 51 Krievijas redītajām raķetēm. Vai tas ir tikai tādēļ, ka Krievija mācās apiet, maina taktiku, vai arī munīcijas trūkuma dēļ Ukrainai nākas taupīt, un taupot nākas pieļaut, ka iet bojā cilvēki, iet bojā infrastruktūra? Es domāju, ka abi divi šie faktori summa rada šo problēmu. Krievs iemācījies ir, viņš koncentrējās uz mazāku objektiem, vienlaicīgi laižot vairāk raķešu. Paturēsim prātā, ka Ukrainas teritorija ļoti liela un labi apsargāta, varbūt ir pāris tādi lieli strateģiski objekti, kā piemēram Kijeva un vēl mums varbūt noslēpumā, valsts noslēpumā turēt, teiksim tā, objektu grupas, bet kritiskās infrastruktūras objekti, zem kuriem var ielikt lidlaukus, energos, sadales sistēmas, rūpnīcas, kaut kāds tanku remontu, bruņtehnikas remontu vietas, kas viņiem ir ļoti svarīgas. Tādas Ukrainā ir tūkstots, un visas nevar nosargāt. Un Krievija, manuprāt, ir atradusi tāds taktiskos risinājums. Otrs, es domāju, šie cipari pēdējie patiešām ne tikai nav viens uzbrukums, bet pēdējo, 3 nedēļu aptuveni uzbrukumi liecina, ka šis iznīcināšanas procents ir zems. Tur varētu savu lomu spēlēt arī raķešu trūkums, jo raķetes ļoti dažādas, patriots pa visiem, raķetēm nešaus ar patriotiem, tas ir ļoti dārgs resurss. Un Krievs kombinējot šos dažādos raķešu tipus spēja radīt liels zaudējums. Bet pamatā tomēr es domāju, ka tas ir pretgaisa aizsardzības sistēmas nepietiekams nodrošinājums. Jo nav runa tikai par raķetēm, bet arī par dažādību, pretgaisa aizsardzības sistēmu dažādību. Bet šis munīcijas trūkums, tas ir novēloto ASV un Eiropas Savienību šo lēmumu dēļ, vai vienkārši ir pārāk mazā apjomā šīs piegādes? Es domāju, ka tas ir lielais jautājums, ko es uzskatu, ko es esmu ļoti kritisks vienmēr bijis visā šī kara gaitā, kad Ukraina no rietumiem, no virkni rietumu valstu saņem novēlotu palīdzību. Vienmēr tiek novēlots par kādiem 3-4 mēnešiem, pusgadu. Tā rezultātā tas mūsu lielās ekspektācijas par pretuzbrukumu arī balstījās, kāpēc neizdevās, tāpēc, kad Ukraiņi gaidīja, tas ir, varbūt netik skaļi runāts, bet skaidrs, ka viņi gaidīja zināmas palīdzības, spēju palīdzības paketes, kuras nesagaidītā laikā Sorovīkina līnijas tik ierakās, Krievi izmantoja šo laiku un ierakās, un tas pēc tam, kad jau bija it kā ar ko uzbrukt, tas nedod rezultātu. Tas ir tāda klasiska militāra kļūda, un šī gadījumā es vainoju rietumu valsts, kuras nezinām iemeslu dēļ ar kavēšanos piegādā nepieciešamā bruņojuma. Pirms apmēram 2 gadiem 2022. gada 25. februārī skanēja koncerts Ukrainas brīvībai, kurā uzstājās vairāki mākslinieki un nauda tika vākta, lai palīdzētu Ukrainai. To pārraidīja Latvijas televīzijā, un dziesmas visas ir pieejamas arī YouTube. Dzirdēsim tagad Zigfrīdu Muktupāvelu dziedam dzejnieka dziesma ar Jāņa Lūsāna mūziku, Māras Zālītes tekstu. Ieskaņots koncertā Ukrainas brīvībai. Es neesmu dubļus brīdis, es pats bijis dubļi kobriem. Viss, ko vēlos pie akas, mazgāties ilgi tik vien. Mazgāties ilgi līdz nāvei, tīrs ūdens un smilts. Locīsies akas vinda, kā dieva elkonis silts. Tad vēlos es asinis vemt un izvemt to čūsku, kas manī, lai pļavās es drīkstētu iet, ar māsiņu jērus ganīt, ar brālīti stābuli smaukt un baznīcas tornī kāpt zvanīt, un pierunāt Dievu, lai ņem par eņģeli mani.
Es neesmu mēslus mēzis, es pats bijis mēsli, ko mēž. Viss, ko vēlos, lai māte pie akas man līdzās sēž. Rokās, lai māmiņ tev dvielis balds, dvielis balds, dvielis vēslīns. Tevis dēļ esmu kāvies, māt sirds mana smaga kā svins. Tad vēlos es asinis vemt un izvemt to čūsku, kas manī, lai pļavās es drīkstētu iet ar māsiņu jērus ganīt. Ar brālīti stābules maukt un baznīcas turnīk apzvanīt. Un pierunāt Dievu, lai ņem par eņģeli mani. Lai Dievs mūs visus sargā un lūdzam Dievu par Ukraiņiem. Paldies! Tieši tagad ir barikāžu atceres laiks. Pirms 33 gadiem latvieši aizsargāja savu valsti, būvējot barikādes un stāvot pret komunistu tankiem. Barikādes pieminēs ar vairākiem sarīkojumiem, bet šo nedēļas nogali jaunsargi nodeva svinīgo zvērestu. Klausīsimies Latvijas televīzijas sižetu. Spītējot janvāra salam, līdzīgi kā toreiz pirms 33 gadiem, arī šodien virkne ļaužu sapulcējušies Latvijas televīzijas ēkas pakājē. Daļa no viņiem gados vēl ļoti jauni un paši barikāžu laiku nav piedzīvojuši, taču ar to pašu ideju – mīlestību pret Latviju un gatavību aizstāvēt savu zemi. Latvijas Republikas jaunsargs! Latvijas Republikas jaunsargs! Svinīgi apsolos! Svinīgi apsolos! Nežēlot savu spēks un prātu! Nežēlot savu spēks un prātu! Labākas dzīves veidošanai! Labākas dzīves veidošanai! Jaunsargi atzīst, ka 1991. gada notikumi iedvesmo arī viņus savās rīcībās. Tas ir ārkārtīgi no paša cilvēka, bet es domāju, tie, kas jautri, kas ir čoki devuši zvērus, viņiem ir principā tās pašas domas, ka viņi ir gatavi, ja būs nepieciešams stāvēt arī tāpat Zaķu salā un aizsargāt savu zemi. Mēs esam stundās bieži klausāmies, kas ir barikādes, bet tomēr iedodoties šeit uz vietas ir pavisam savādākas sajūtas. Mēs šeit patiešām izjūtam to latviešu spēku, ka mēs varam kaut ko ietekmēt, un patiešām mēs esam ne tikai Latvijas tagadnes veidotāji, bet arī nākotnes veidotāji. Gluži varbūt ne katram, bet katram otrajam vai katram trešajam cilvēkam ir kaut kāda saistība ar šīm barikādēm, kāds rādinieks. Man Vesels un Krustēvs šeit bija šajā pašā Zaķu salā un aizstāvēju šo Latviju barikādēs. Es esmu audzis ģimenē, kur šī dzīve ir tiešām ļoti svarīga. Pats šobrīd mācos tehnikumā un pēc tehnikuma beigām ir doma doties uz aizsardzības akadēmiju un tad arī pilnveidot sevi militārajā sfērā. Manuprāt, mūsdienās jaunsardze tā ir ļoti lieliski iespēja, lai saprastu to, vai militārais ir priekš tevis un iespēja attīstīt sevi militārajā ziņā un tad to arī var saprast, vai tu vēlies šo militāru sfēru. Ugunskura aizdegšana Zaķu salā 13. janvārī ir tikai pirmais no atceres pasākumiem. Vēl ieplānot arī virkne citu, tā skaitā nākamajā nedēļā, 20. janvārī, Rīgas domā notiks koncerts Iet un nākt. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija. Lai skan dziesma, kad ar uzvaru dzied Čikāgas vīru koris. Kad
atgādinām, ka sestdien 27. janvārī būs Krišjāņa Baronu latviešu skolas draudzīgais aicinājums. Visi mīļi aicināti nākt un atbalstīt mūsu pašu Čikāgas latviešu skolu. Paldies! Sestdien, 3. februārī, būs labvēļu vakars Stariņa pirmsskolai Februfest, Dunkhouse, Chicago, 6:00 vakarā. Otrdien, 13. februārī, būs koncerts Rendezvous with Laima Vaikule. Tas notiks Copernicus Center, 8:00. Trešdien, 14. februārī, būs nākošais pensionāru sajiets Ligzdā, 12:00. Un no 23. līdz 25. februārim būs Čikāgas latviešu slēpošanas kluba izbraukums uz Šus Mountain, Mičiganā. 80 cilvēki jau ir pieteikušies, bet reģistrācija drīz beigsies. Ja vēlaties braukt slēpot, tad lūdzu sūtiet e-pastu uz chicagolatvianskiclub@gmail.com. Noslēgsim šī vakara raidījumu ar rokgrupas Prāta vētras dziesmu Ziemu apēst. Sirsnīgs paldies, ka pavadījāt atkal šo pirmdienas vakaru ar mums. Līdz nākamajam pirmdienas vakaram, ar labvakar! Kad paliek augsti, es gribu ziemu apēst, sniegu apēst, kā konfekti. Ledus gabalu lauskas trauslas slēpjas zem 7. ribas, un tad, kad paliek augsti, es ziemu apēst gribu, bet naktīs nevaru aizmigt, kad vētras ūdeņus plosa, tad es jūtos kā vientuļa sala vai kā krūzīte bez osas. Kad paliek augsti, es gribu ziemu apēst, sniegu apēst, kā konfekti. Kad paliek augsti, es gribu ziemu apēst, sniegu apēst, kā konfekti. Caur blāvu virtuves logu rīta saule laužas iekšā, kā ostā atgriežas kuģi, tā es atgriežos tavā priekšā. Un kā reiz rakstīja dzejnieks, tādas lielas laimes jau nav, ir tikai mazas laimītes, un tagad kopā mums ir katram sava. Kad paliek augsti, es gribu ziemu apēst, sniegu apēst, kā konfekti. Kad paliek augsti, es gribu ziemu apēst, sniegu apēst, kā konfekti. Pieder debesu gabaliņš, tur starp enguri un roju, kuru ik vakaru rietos caur logu samīļoju. Un reizēm slīkstu asarās, tas birst kā no sieka, es vienkārši raudu no prieka. Kad paliek augsti, es gribu ziemu apēst, sniegu apēst, kā konfekti.
paliek augsti, es gribu ziemu apēst, sniegu apēst, kā